Nu, vasara. Nāk jaunā raža. Lūdzu, ēdiet ēkšķogas, jāņogas, kam ir. Nu, tirgu mazāk, ko var nopirkt. Mums ar tādu lielāku audzēšanu jānodarbojas būs tiem jaunajiem, kas iet atpakaļ uz laukiem. Jo jāņoga ir ļoti veselīga oga, un tur ir ļoti daudz vitamīnu. Mums ir jāda tas, kas ir mūsu vietai raksturīgs. Jā, mums ir arī vīnogas. Man arī vīnas aug. Un cik dīvaini. No manā vīnogā man cukurs nepaukstinās. Tas tiešām ir interesanti. Nu, atcerieties, ir tāds dārzenis, kolrābs, vispār jau kāpostaugs. Ļoti, ļoti veselīgs. Pamēģiniet. Ne jau tikai tos kartupeļus un no dieva puses to miltums un krējuma mērķis nevajag. Ēdīsim savādāk. Un vai jums nav tik brīdi jāiespringst vasarā, ideāla vieta ir cepeškrāsnis. Tur viss saliek iekšā, klāt nav jāstāv, taukst nevajag. Garšīlas atrodiet savus un ēdīsim. Bet tad, kad negribas ēst, tad nevajag ēst. Nevajag sev ar varu. Un, mīļā salmītes, nespiediet mazbērnus ar varu ēst. Jo mazbērniņi tai laikā, kad neaug lieli, viņi neēd, viņi ir gudri. Man sētā arī ir mazi bērniņi žagatiņu bērni. Nu, jā, mazāk nekā mammīt. Vakar sēž, mums ir saliec ūdens spaiņos, lai tie gan kaķiem, gan putniņiem. Maziņi, maziņi, jauki, jauki. Knābīši vaļā, gaida, ka mamma dosēs. Un ko tā mamma iedod? Nu, kaķu barību no mūsu kaķa trauka. Un tad viss brīnās, cik man te tās žagatas spīdīgas, apaļas, vien pat ļoti apaļa. Nu, vai tad mums žēl? Mums nav žēl. Tas, kad bija tauriņu mākoņi šonedēļ, tas, kad Mārītes nāca laukā no migām, kādas tikai nebija. Tas nozīmē, ka klimats mainās, bet arī daba mainās. Un viss lēnām notiek. Tā kā nesatraucieties par tām laputīm, būs, kas viņas apēd. Es parasti palūdzu arī skudrām, kas ziemā mājā tuvāk, lai aiziet pastrādāt. Galā pie mums dzīvo, nevis mēs pie viņām. Daba dzird un daba saprot. Pamēģiniet. Kā tas būs, ka kaimiņiem redzēs, kad es runāju pat ar sevi, ko? Bet varbūt tā kaimiņa vēl vairāk runā pat ar sevi. Un vispār, kas te kaimiņai padaļ? Pamēģiniet. Nu, ir šis labais teiciens, kad ar kādu guļu cilvēku jāparunā pašam ar sevi. Neviens, mīļie, nevar zināt, ko jums vajag. Tikai tad, ja jūs paši ieklausaties sevi. Tātad jūs brīžiem runājat par daudz, jūs pasakat daudz lieka, bet pašu galveno jūs neprotat pateikt. Lai varētu pašu galveno teikt, ir daudz jāmācās un jālasa. Jo kā es tagad skatos, tie runātāji arī mēdījos un rakstītāji neprot noformulēt domu. Īsāk, lūdzu, un konkrētāk. Nevajag to garo ievadu. Nav jau sacerējums jāraksta padomu laikā. Tad gan par to garo ievadu liku pieciniekus. Bet tā jau tāda tukša pļāpāšana un, teiksim, skaļāk muldēšana vien bija. Un vai tad tagad kaut kas ir mainījies? Tikko tiek pie runāšanas, tad vairs nevar klausīties, jo galā tur nekas nav pateikts. Ļausim runāt tiem, kas zina. Tie ir mediķi, īsti mediķi. Diez vai padomu laiku mācījies mediķis, varbūt īsts mediķis. Tad tā švakāk tā mācīšanās bija, un arī laiks nebija tik ilgs. Jo visu mūžu ir jāmācās. Vienalga, kurā profesijā mēs esam. Un uz veciem lauriem arī sēdēt nevar. Ja runājam par slimībām, kas šobrīd ir aktuāli, tad vispirms jau ir slima dvēsele. Un pēc tam tikai mies. Tad padomājiet, kas nospiež jūsu dvēseli,
un no kā jums ir jātīrās. Garīgā jomā un pēc tam fiziski jau notiek paši par sevi. Šis ir laiks, lai nesteigtos. Un ja mēs visi kopā pacentīsimies, pēc 10 gadiem slimnīca būs tukša. Nu jau to vārdiņu sauc profilakse. Neatstāšos es no jums. Jums būs jāpacenšās. Jo citādāk tiešām pēc 10 gadiem nevis būs pustukšs slimnīca, bet būs pilns kapsētas. Un ne jau no tās vakcīnas mirs, bet iespējams tie nevakcinēti. Neatkarībā no vecuma. Un man pieredze ir liela, un šodien arī, un kontakti arī. Un vienu var pateikt. Vakcīna stimulē dzīvības enerģiju. Es atbildu par saviem vārdiem, jo man Dievs ir iedevis labāku redzi, dzirdi un sajūtas nekā lielākai daļai cilvēku. Un tā tas ir šodien. Nekas vairs nav pa vecam. Aizmirstiet visu tās muļķības. Aizmirstiet tās runas par skaldību. Un tad padomājiet, kam ir izdevīgi, lai jūs būtu palēka masa, neko negribētu, jums būtu vienalga. Bet tad padomājiet, kas mums ir izdevīgi. Mums ir izdevīgi būt veseliem. Jā, man arī pagājušā gadā iedeva kārtīgi un sapratu, ka man jātiek vaļā no lepnības. Smags darbs. Un lepnība mīļie, vai, kauns arī ir lepnības brālis. Tad nekautrēties no tā, kad jūs kaut ko nezinat, pajautājiet tam, kas to zina. Vai vislabāk to ir meklēt grāmatās? Vai atbildi ir arī sevi? Es nespēju saprast tās mātes, kas var tusēt ar draudziniem, ja mājās ir vīrs un bērni. Tas visi pēc tam. Ielieciet savu darbu savos bērnos, un tas atmaksājas. Jo tā ir prieks, ka bērni ir veseli, kad viņi izaug un viņiem ir bērni, un gēniem ir ļoti svarīga nozīme. Pat vairāk nekā jūs spējat iedomāties. Mācieties, īsies kurs medicīnā vajadzīgs katram, un uz priekšu tā arī būs. Un bērniem tas jāmāc jau bērndās. Īsais kurs veselībā. Un tad nebūs jāklausās pēc atkal pie kārtējās krīzes, kad runā muļķības, kad dar muļķības, kad spīts pēc neiet vakcinēties skolotājs. Un ziniet, pēc kā tā izskatās? Nu, tā spītiešanās ir tāda muļķīga. To saka tā, nu spītiešu mammai un nēdīšu. Tad kurš te ir pieaudzis? Un kurš ir bērnišķīgi uzvedā? Skarbi vādi, vai ne? Bet mēs jau arī redzam, ka cits jau pieaudzis nekļūst visu mūžu. Laiks pieaugt. Laiks mācīties. Es ceru uz jums. Paldies!